Re, viss ēters ir te! Cilvēku nolaupīšana, spīdzināšana, nogalināšana un deportācija uz nometnēm dziļi Krievijas teritorijā. Bieži vien tikai nacionālās piederības vai politiskās pārliecības dēļ. Šādas represijas daudzi mūsu priekšgājēji piedzīvoja pirms 70-80 gadiem, un daudziem pagātnes rētas tiek uzplēstas no jauna, redzot, ka līdzīgas represijas pārdzīvo Ukraiņu tauta. To uzsvēra vairāk Latvijas politiski represēto apvienības pārstāvi, kas šodien Rīgā pulcējās uz kārtējo konferenci. Un turpina kolēģis Ķirts Svirbulis. 32. Latvijas politiski represēto apvienības biedri uz ikgadējo konferenci pulcējās, lai pārvēlētu biedrības vadītāju un risinātu citus saimnieciskus jautājumus. Taču šogad pasākumam īpašu emocionālo fonu piešķīruši notikumu Ukrainā, kas daudziem no klātesošajiem sasaucās ar viņu pašu personiskajiem pārdzīvojumiem Latvijas okupācijas laikā un deportācijās. Tāpēc mums ir tā sāpe saprotamāka, vēl dziļāka, un tā saka mūsu rētas, kas mums kādreiz arī nav sadzīvusi šai dienai, ko mēs atceramies visu tās šausmas, jā. Un tas rētas atkal mums tiek uzplēsts šodien. Daudzi latvieši deportāciju ceļu izgāja plecu pie pleca ar ukraiņiem. Ciešanās satuvinājās un pat saradojās. Jāsaka, jā, paldies ukraiņiem, tiem, kuri sagaidīja arī 49. Gada un palīdzēja latviešiem izdzīvot. Viņa nesa pēdējo pa pusglāzē piena, lai vecmātei, kas saka, saglabāt bērnus. Mēs esam rezultāts tēvam, kurš bija latvietis, un māte ukrainiete. Šodien es, piemēram, biju tik priecīga, ka no Azovas izvest ir ievainotie kaut kur ap 260 gabali. Tādēļ konferencē tika pieņemta rezolūcija, kurā nosodīta Krievijas agresija Ukrainā. Ar iebrukumu Ukrainā Krievija ir apliecinājusi savu impērisko plānu atgriezties agrākajās robežās, jebkādiem līdzekļiem pakļaujot kaimiņu valstis, ignorējot nāciju pašnoteikšanās tiesības. Tāpat represēto apvienību pauda atbalstu pieminekļa uzvaras parkā nojaukšanai, izsakot pateicību politiķiem, kas pieņēmuši šādu lēmumu, un sabiedrībai, kas ziedojusi demontāžai. Godāsim savu varoņu piemiņu ielu nosaukumos, viņu dzimtenajās pilsētās un cīņu vietās, un atbrīvosim savu zemi no iekarotāju pieminekļiem, varmāku pielūksmes un mūsu pazemojumu simboliem. Latvijas politiski represēto apvienība pārstāv nepilns 10 000 vēl dzīvo politiski represēto un rūpējas, lai netiktu aizmirsti 100 000 viņa saulē aizgājušo okupācijas upuru. Ģirts Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.